vēlos jums pastāstīt un parādīt superīgu atradumu, kuru es esmu izmēģinājusi un tiešām redzu rezultātus pateicoties drogām. L'Oreal Revitalift Filler serums un acu krēms. Teikšu godīgi, tādā starā neesmu bijusi vēl neno viena produkta. Sāksim ar serumu. Lūk, šādi viņš izstās. Seruma otrs vārds varētu būt hialuronskābe. Šis serums uzlabo ādas vizuālo izskatu. Manā gadījumā, lietojot to aptuveni 2 nedēļas, āda ir kļuvusi dzīvīgāka, starojošāka un visas mazās pūriņas un mazās grumbiņas ir vēl palikušas mazākas. Ļoti liels pluss, kas uzrunāja mani, ir tas, ka šis produkts nav taukains un ļoti ātri iesūcas ādā. Piebildīšu, ka tam ir nereāli laba smarža. Lielākais no lielākajiem plusiem arī ir tas, ka šo var lietot kā jaunas dāmas, tā dāmas gados. Un tas arī ir paredzēts visiem ādas tipiem. Ņemot vērā to, ka man ir sausa āda, lietojot šo, man vairs neparādījās sausi ādas pleķi, kā arī nebija šīs drausmīgās valkošās sajūtas, ir tīpaši, kad ārā ir augstā sezona un tev kaut ko ir jāuzliek uz sejas, lai tev āda nesarautos čiekurā. Serumu lieto uz tīras attīrītas sejas ādas. Pietiek tikai ar serumu, bet ja tev ir sajūta, ja prasās kaut ko vēl, noteikti vari arī papildus lietot kādu sev iecienītu sejas krēmu. Dāmas, šī ir superīga grīma bāze, ar ko nenošaus greizi. Šeit ielikšu bildi pirms un pēc. Bildēm starpā ir aptuveni 2 nedēļas un, manuprāt, var redzēt atšķirību. Lai vai kā, acīgākā acis pamanīs. Kā otrs superīgs atradums drogās ir L'Oreal Revitalift Filler acu krēms. Šis brīnums padara gludāku un bagātīgi mitrina ādu ap acīm. Vienvārds sakot, acu zonu padara apjomā vienmērīgāku. Īsti nezinu, kas ir patīkamāks pats produkts vai tīri process to klājot. Esmu starā par abiem. Atverot vaļā, viņam ir šāds iepaļš apaļš gals, kurš vienmēr ir vēss. Uzklājot šo krēmu, tev ir patīkama vēsuma sajūta, atsvaidzina un pamodina tavas acis. Tāpat kā serums, arī šis acu krēms ir paredzēts visiem ādas tipiem un visiem vecumiem. Klau! Ja tavi sejas ādas kopšanas produkti iet uz beigām un tu jau sāc meklēt kaut ko jaunu, izmēģini šo. Esmu pārliecināta, ka nenožēlosi, jo regulāri lietojot noteikti būs redzama atšķirība. Manuprāt, arī naudiņas ir diezgan adekvātas šiem produktiem. Tas varētu lēkāt kā mazs bērnsais sajūsmas, cik šie produkti ir superīgi. Šie ir labākie atradumi pēdējo gadu laikā, ko es esmu likusi uz savas sejas. Gari, vairs nerunāšu. Tev noteikti ir jāizmēģina šie produkti, jo noteikti rezultāts būs. Un es esmu pārliecināta, ka arī tev iepatiksies. Atstāju savas atsauksmes lejā. Padalies. Man būs interesanti palasīt kā tev. Čau!